Šogad laikapstākļi mūs lutina. Baltais sniegs un aizsilušās ūdens tilpnes vilina ziemas prieku baudītājus. Taču līdz ar prieku baudīšanu pieaug traumatismu statistika. Pēc statistikas biežākais variants, protams, kas ir iemesls, tās ir tās pašas ragaviņas. Ragaviņām brauc ne tikai mazi bērni, ragaviņām brauc ar lielu pusauģi, brauc pieauguši cilvēki. Un līdz ar to bieži vien mēs arī redzam šos te ragaviņu upurs. Un rezultāts ir tāds, ka nu, tad, kad tu vāc to stāstu, kā tas ir noticis, tad bieži vien gadās, ja, ka, piemēram, ir braukuši vairāki bērni, ir uzskrējuši, piemēram, viens bērns ir nobraucis, viņš vēl nav pagājis malā, jau nākošais jau steidzās braukt, uzbrauc viņam virsū, piemēram. Vai, piemēram, ietriecās kaut kādā kokā, blakus augošā, apgaismojuma stabā, kaut kur, nu, teiksim, kaut kādās norobežojumos. Tie visi ir, nu, tie stāsti, kas varētu būt. Ragaviņas ir kļuvušas par nopietnu draudu bērnu dzīvībai, ja tās tiek izmantotas neapdomīgi. Visšokējošākais gadījums, kas pāršāca visu Latviju, bija gadījums tālas novadā, kad vizinoties uz mašīnai piestiprināta maisa, dzīvību zaudēja 14 gadus veca pusaudze. Šis komentārs neprasa, manuprāt, ja, jo, diemžēl, Latvijā ir daļa cilvēku, kas uzskata to par pilnīgi normālu praksi, ka viņi sēžās mašīnai pie stūras, ja, un savu bērnu ragaviņām piesien, piemēram, pie sakaba sāķa un mierīgi valk pa ceļu. Ja. Nu, manā skatījumā tie ir potenciāli slepkavs. Bērnu slimnīca ārsta atgādina, ka, lai baudītu ziemas prieku, droši ir jāievēro 4 priekšnoteikumi. Jāizmanto drošs aprīkojums, jāpārliecinās, vai droši ir vide, kurā tiek pavadīts brīvais laiks. Bērniem ir jāatrodas pieaugušo uzraudzībā, kategoriski aizliegts vizināties aiz braucošiem transportlīdzekļiem. Mediķu teiktais būtu jāievēro ikvienam, un tas nebūtu nenozīmē, ka ziemas prieks un aktīvo atpūtu nav iespējams baudīt droši. Sniegotās dabas baudīšana, distanču trašu slēpošana vai traukšanās no kalna ir iespējama Latvijas ziemas galvaspilsētā Madonā. Neskatoties uz esošajiem ierobežojumiem, es teiktu, ka Madona tomēr ir lieliska vieta, kur pavadīt šobrīd brīvo laiku. Tādās iespējās, kas šobrīd ir droši atļautas. Madonā slēpošanas pakalpojumus piedāvājam mēs šobrīd trīs vietās. Tā ir sporta bāzes Smeceres sils, tas ir Gaiziņš kalns un tas ir Rēķu kalns, kur tiek piedāvāta kalnu slēpošana. Un tad mums arī ir kāda viena jauka viesumāja, Šubraka krasta, kas piedāvā vizināšanos ar sniega motociklu. Un šajā gadā mūs vēl jauki ir arī pārsteidzis Maronas kalns. Tur esošais ledus avots ir izveidojis nu, tādu ap 10 metriem augstu ledus skulptūru, un to tad arī ziemas prieku cienītāji iekļauj savos maršrutos. Mana Madona ir skaista pilsēta. Tā ir svaigs gaiss, var daudz ko apskatīt, dažādas vietas, var pabraukt dziļāk mežā, varbūt kādus pat dzīvniekus ieraudzīt, skaista daba. Smeceres sils ir iemīļota atpūts un profesionālā sporta bāze, ko iecienīši gan novada ļaudis, gan arī viesi no visas Latvijas. Jā, šī vieta varbūt tā arī ir, ka asociējas ar profesionālu sportu, bet īstenībā arī līdz šim šeit bija iespējas slēpot visiem, un to arī ļoti daudz darīja arī līdz šim Covid laikam. Madonā noteikti lepojas ar šo sporta bāzi, un, protams, viņi ir šobrīd noteikti labākā, slēpošanas un biatlānu bāze Latvijā. Tiem, kas ierodas no tālākajām vietām, iespējams izmitināties šeit pat Smeceres sila teritorijā, omulīgās nakts mītnēs. Tiem, kam nav savu inventāru, to var iegādāties uz īri. Iepriekšēji pieteikšanās šeit nav nepieciešama. Nu, trases ir ļoti dažādas, sākot ar 1 km līdz 15 km aplim. Līdz ar to var izvēlēties, kas kuram ir pa spēkam. Šajā profesionālā sportā ir izveidotas visas certificētas trases gan sprintam, kas ir tikai 1,3 un 1,7 km, tāpat arī 2,5, 3,75 un arī 5 km distances, kuras ir ar ļoti stāvu reljefu, pamatīgiem kāpumiem un asiem nobraucieniem. Smeceres sila slēpošanas trase strādā katru dienu līdz pat 8 vakarā. Trase ir apgaismota un droši ikvienam, ar nosacījumu, ka tiek ievērotas visas drošības prasības. Jā, nu šeit būtu tas svarīgais, kad tie, kas iesāk slēpošanu, tomēr pirmo veiktu šo apmācību ar instruktoru palīdzību, tad arī noteikti
šis traumatismas samazinātos. Ļoti svarīgi ir ievērot distanci, un tas neattiecas tikai uz to, kas tagad ir valstī, bet vispār slēpojot vienam aiz otra nebraukt tuvu. Tas ir 2-3 metri vienam no otra. Strauji krītot priekšā kādam, ja otrs vienkārši nepaspēja norēģēt un uzbrauc virsū. Tas ir viena no tādām arī svarīgām lietām, kas jāievēro drošībai, šī distances ievērošana, jo ne visi ir labi sportisti un ne visi ir labi bremzētāji, ja, kā teikt. Un līdz ar to nu, tas ir viens no drošajiem veidiem. Nu, pirmām kārtām jau tas, kas iesāk slēpot, viņam vajadzētu zināt, ka uzreiz nevajadzētu mesties no kalna lejā vai kaut kur kalnā augšā kāpt, jo ir pamat lietas, kā tu pārvietojies līdzenumā, teiksim. Jāsāk ir to, ka nu, tas būtu labākais tādas līdzena vieta, tur, kur vispār teiksim, saprast, kā slēpes strādā. Ja? Ja jūs uzreiz uzkāpsiet uz kalna vai kāpsiet augšā, droši vien, ka lielas problēmas būs ar to, ka vai nu netiksiet augšā, vai nu būs kritiens. Tāpēc droši vislabāk ir izvēlēties līdzenumu un tur arī sākt šo te mācīšanos slēpot. Un vēlams būtu, ko es instruktora uzraudzībā. Ja? Nu, slēpošana sākās ar soļiem, ja? Pārvietošanās soļiem. Tad ir divi soļi distanču slēpošanā – klasiskais solis un brīvais solis. Nu, šādi te pārvietojoties, mēs varam pārmaiņas rokas lieko un pārmaiņas kājas vienkārši tikt uz priekšu. Nu, kā teikt, uz to vietu, kur varbūt mums interesē. Ja? Otrs solis ir brīvajā solī, tātad jau uz sāniem, teiksim, kustība notiek vairāk tā kā ar slidām, ja daudzi varbūt vairāk ir slidojuši, tātad šeit jau kustības notiek, kur puiši varbūt parādīs, šis ir otrs solis. Ja? Klasiskais solis, tātad kājas iet paralēli uz priekšu, tad slidsolī iet uz sāniem mazliet. Un slēpes arī atšķirās, ja jūs nepabrauksiet slidsolī ar klasiskā soļa slēpēm, un varbūt pat otrādi. Ja? Ja jūs mākat jau pārvietoties, jūs tiksiet līdz tam kalnam, kur vajadzēs arī bremzēt. Ja? Protams, jāsāk ir šī te veida. Ja jūs gribat jau apgūt trasi un kaut kur pabraukt, tad jums jāiemācās šajā trasē gan bremzēt, gan pagriezties, gan kalnā kāpt. Ja mēs kāpjam kalnā, mēs vispirms saliekam kājas rokas, lai mēs vispār saprastu, kādā veidā viņas notiek. Ja? Un pēc tam mēs tikai virzamies uz priekšu. Tāpat arī ar bremzēšanu. Vispirms mēs, tātad, ja kāpjot kalnā ir izvēsti gali priekšā, ja, tad kā braucot uz leju, mēs jau priekšējie gali iet kopā. Un mēs ar papēžiem spiežam tā kā sniegu šādi, te stumjot uz vienu pusīti, uz otru. Mēs tā kā stumjam čupā viņu un pēc tam reizē šādi. Te. Šādas darbības jāveic vispirms uz vietas. Ja? Un tikai pēc tam mēs braucot to daram kustībā. Redziet, ja? Un tikai tad mēs varam, ja, jo uzreiz braukt no kalna, neapmācot darbību uz vietas, tas jau paliek bīstami. Nu, šeit jūs redziet, ja ātrums tiek samazināts un arī reizē bremzēts. Jo plašāk mēs to spiežam uz āru, to papēdīti, jo straujāk mēs arī apstājamies. Ja? Un tagad mēs varam parādīt arī, kā mēs pagriežamies. Šāds pats te veids kā bremzēšana līdzīgi arī pagrieziens, tikai mēs ar vienu slēpi vairāk spiežam un griežamies. Un arī tāpat kā bremzējot, tikai ar vienu slēpīti vairāk piest. Ar vienu kāju, redziet, tā kā vairāk uzspiež, otru atslogojam un tādā veidā mēs mainam virzienu. Mainam virzienu. To uzreiz, ja iemācās bremzēt, uzreiz var arī iemācīties ātri arī pagriezties. Smeceres sila trasa ir ļoti liela. Ikdienas šeit var manīt arī sporta skolas audzēkņus un zināmus Latvijas sportistus. Trasa ir iekārtota un aprīkota vadoties pēc augstākajiem kvalitātes un drošības standartiem. Savukārt, ja jums ir vēlme izbaudīt ekstrēmākas sajūtas, tad jādodas uz Latvijas augstāko virsotni Gaiziņu. Jo mums šeit ir, var teikt, kā cits klimats kā Latvijā, augstākā vieta, visvairāk sniega un viskaistākās ainavas. Mēs esam tādā vidzemes sirdī iekšā un mums ir mazliet tas laika apstākļi ir vēsāki. Attiecīgi Gaiziņš bieži vien, kā saka, iedod roku un dod iespēju to sniegu ne tikai saražot, bet arī noturēt. Un šogad ir tā, kad mēs esam jau mēs atvērām trasi 12. decembrī, attiecīgi nedēļu pirms tam sākām ražot sniegu, un esam strādājuši jau pusotru mēnesi praktiski ar kādām divām, trim brīvdienām. Darbs ieguldīts ļoti liels, viss ir kompleks palaists, distanču trases,
un kalnu slēpošanas trases, un ragaviņu kalns, un kameru trases, viss kompleks strādā. Tas ir tāds pēdējos trijos gados atkal, kā saka, izdarīta neiespējamā misija. Esam vaļā 100%. Pirms dodaties uz Gaiziņu, ir jārezervē pacēlāja kartes iepriekš. Tās var iegādāties tikai uz 2 stundām, lai nepārsniegtu skaunu atļauto cilvēku skaitu. Tās ir nepieciešams rezervēt saulaicīgi, izmantojot aplikāciju bukla. Katram kalnam tagad ir katrai trasei pieļaujamies cilvēku skaits, jo jānodrošina uz kalna ne tikai brīva pārvietošanās vadoties no kalna uz leju, bet attiecīgi arī noteikts skaits cilvēku rindā. Distancēšanās ir savu veselu noteikumu tāda saraksts, kas mums ir jāievēro. Attiecīgi uz katru kalnu var atrasties konkrētā laikā attiecīgs cilvēks skaits. Rūpējoties par apmeklētāju drošību, teritorijā atrodas vairāki Gaiziņkalna instruktori un kārtības uzraudzītāji, kas kontrolē vai apmeklētāji ievēro visas drošības prasības. Nepieciešamības gadījumā operatīvi tiek sniegta pirmā palīdzība, izmantojot jaudīgu kalnu un sniegu trašu tehniku, lai pēc iespējas ātrāk nokļūt pie cietušā. Jāsaka, ka par laimi negadījumu šeit notiek reti. Galvenais ir uzmanība. Pašam pārvērtēt savas spējas uz kalna, kā mēs arī slēpojam. Tāpēc mums arī ir instruktori, kas parūpējas par jaunākajiem, kas nāk uz kalna, kas vēl nezina to etiķetu. Un tad mēs viņam arī, protams, to visu arī mācam, kā uzvesties, kā skatīties, kas jāievēro, kā drīkst braukt augšā pa pacēlāju, kā nedrīkst, kā jānokāpj. Un jāsako, tam visam tā tīri ir līdzi, lai mēs visi varētu atpūsties uz pilnu. Labi, tādā ziņā. Manuprāt, pats galvenais, ko mēs mācam, pirmais ir iemācīt bremzēt, jo bez bremzēšanas nav droša braukšana un nav kontroles arī pašam pār sevi un pār slēpēm. Galvenais ir mums arī, protams, jāzina, kā krist, jo tas ir arī tikpat svarīgi, kā iemācīties braukt. Mums tam ir vienkārši jābūt gatavam. Pirmais, kā nevajag darīt, ir nesēžam un nemēģinam šādi darīt. Mēs neapstāsimies. Pats galvenais ir kristus sāniem, un tas iztās šādi. Kad mēs braucam, mēs vienkārši sveramies uz vienu pusi, izstiepjam roku, piesēžamies un arī mēģinam sevi apstādināt tādā veidā. Mēs slēpes neliekam krusteniski, jo tas arī ietekmēs mūsu krišanas veidu. Un tas ir bieži vien noved pie krusteniskām sejušu problēmām, traumām. Un tas arī ļoti svarīgi tik pats, cik braukt. Lai arī Covid ierobežojumi nomāca visu prātu, uz prieku mēs varam gūt dabā, kas šogad mūs lutina. Nesēžam mājās, bet dodamies ārā, un viens no skaistākajiem galamērķiem noteikti būs arī Madona.